O, labrīt, nepamanīju. Nu, ja jau tu esi šeit, tad izdarīsim tādu lietu. Iedomājies, ka šodien, ceturtdiena, ir pēdējā diena, kad tu vari ielikt savu pēdējo Instagram bildi savā Instagramā. Nu, tā kā ne pa īstam, bet, nu, uzspēlēsim tādu spēli, saprot, ka līdz pasaules galam tāpat vēl ir 4 nedēļas, nu, patrenēsimies, ja. Ja šodien būtu tā diena, kad tu varētu ielikt savu pēdējo Instagram bildi, kāda tā būtu. Un lai to arī kaut kā padarītu interesantāku un tā kā motivētu arī to izdarīt. Bet nu tā, arī tev vajag padomāt, protams, ko likt iekšā, vai ne? Tad varbūt izdaram tā, ka piekdien es tās visas bildes apskatīšos un kāds, nu, kura bilde man visvairāk būs iepatikusies, kas atšķirsies no citiem, nevis būs tāda pati kā vēl tur daudz cits, tad, nu, kādam es uzdāvināšu vienu gadžetiņu, tas gan dar visiem telefoniem, ne tikai iPhone'am vai tur Androidam, bet, nu, jebkuram telefonam arī, ja. Un, lai es noteikti nepalaisu nevienu bildu garām, tad pie bildes aprakstā sāc ar @Arturs, tad jebkāds teksts un beigās pielietas varbūt hashtag pēdējā bilde, nu, ja gribi, protams, tīri, lai citi var arī apskatīties tavas bildes un pats varēs pēc šī hashtag sameklēt arī citu bildes, ja. Tātad šodien, ceturtdien līdz dienas beigām, pēdējā bilde un kāda tā būtu, ja tu šodien publicētu pēdējo Instagram bildi un tā uz visiem laikiem paliktu kā tava pēdējā Instagram bilde. Man tieši jāiet ir, ja?